Re! Viss ēters ir te! Sveicināti! Cik liela nozīme ir deputāta darba etiķetes ievērošanai? Es domāju, ka Latvijas deputāti pārstāv Latviju. Un viņiem vajadzētu saprast, ka tas ir tēls. Un etiķet un ētika saiet roka rokā. Viens bez otra nevar dzīvot un strādāt. Un man tā liekas, ka 14. Saimā mums būs visiem jādomā par to katreiz ikdienā, 24/7, vienalga, kur mēs ejam, mēs pārstāvam Latviju. Kāda ir jūs novērojama šodien sēdē? Cik deputāti, kā deputāti ievēro etiķeti? Es domāju, ka šie jau ir mūsu svētki. Un skatoties pa zāli un ievērojot, es domāju, manprāt, bija ļoti skaisti. Protams, nevajadzētu ēst un nevajadzētu pārāk daudz tur ar mobiliem telefoniem un tā, jo šodien parakstot, dodot savu zvērestu, tas jau ir svinīgi. Tas tiešām svinīgi. Un dziedāt himnu, tas ir brīnišķīgi un es tiešām biju ļoti saviļņota. Cilvēkam kāds teica, ka Saima šis intelekta līmenis krītas. Kā jums šķiet, kā tas būs ar 14. Saimu? Es domāju, ka vismaz manā jaunā vienotības kolektīvā tā nu nebūtu problēma nemaz. Es domāju, ka mēs ļoti esam ievērojuši gan uzvedību, gan savu pieredzi, gan savu kompetenci, gan savu tāļredzību. Es nevarētu runāt pa visiem, jo es esmu jauna. Šinī Saimā un dzīvosim, redzēsim. Vai varētu teikt, ka jūs arī ievērosat tādu kā pēctecību jūsu mūžībā aizsauktā vīra Jāra Kalniņa, kas bija 13. Saimas deputātas vietā? Un kurā virzienā jūs dosieties? Es došos par Jāra pēdām, un tas ir ar politiku. Jā, un cerams arī varbūt kādu citu komisiju. Man ļoti interesē diaspora, man rūp klimats. Ja man daudz rieks rūp, kas varbūt Ojāram tanī laikā nebija tik aktuāli. Un ņemot vērā Ukrainas karu, es domāju, ļoti daudz lietas ir mainījušās. Bet mans tiešām fokus, kā tas ir bijis visos 30 gadus, ir ārpolitika un starptautiskās attiecības. Kādēļ šādu soli izšķirāties pirms 30 gadiem? Tur nebija jautājumu. Es vienkārši zināju, ka man tas bija jādara. Ja ne es, tad kurš cits. Un Ojārs taču bija leģenda. Un es gribēju sekot viņu pēdām un turpināt ar viņu darbiem. Jūsu frakcija ir daudz jaunu deputāti. Kā vērtējat, kāda būs kopā sadarbība? O, brīnišķīgi. Mēs jau esam tagad jau sākuši darboties, un mēs atbalstam viens otru. Mums ļoti laba komunikācija savā starpā, un uzvedība arī ir. Jā, tātad es esmu stāvu laimīgi par šo kolektīvu. Jā, un tas ir taču brīnišķīgi, ka mums nāk jaunāk paudze kopā ar tiem, kuriem ir liela pieredze, un mēs sanākam pa vidu. Mēs uzklausām viņus un viņi uzklaus mūs. Bet ikdienā, ja ir kā deputātiem jautājumi par etiķeti, jūs arī noteikti savu paldām nelieksiet? Absolūti. Es pat domāju par to vēl vairāk uzsvērt tad, kad es to redzu. Jo mēs nekautrējamies. Aizrādīt, bet aizrādīt ar cieņu. Vienmēr ar cieņu pret citu cilvēku, lai neapzog viņu no pašu lepnumu. Tā ir māksla. Nu, tas ir mūžu garumā, pateicoties manam tēvam. Šajā brīdī jums paldies par sarunu, un Anete, vārds atkal tev.